Aleksandrai 2. decembrī būs 5 gadi, un kopš gads un 9 mums ir labākie draugi Iesnas un Klepus. Elpceļu saslimšanā simptomi var būt dažādi, tā var būt temperatūra gan 37 un augstāk, kas saucās subfebrila temperatūra, gan arī 38 un augstāk, kas saucās febrila temperatūra, varbūt arī kakla sāpes, varbūt iesnas, varbūt klepus. Tas, vai tā ir bakteriāla vai virāla infekcija, mums palīdz atšķirt ideālā gadījumā asins analīzes, bet mēs nevienmēr veicam bērņiem analīzes un ārsts pēc simptomiem varēs pateikt. Noteikti sava loma, lai pasargātu sevi pret infekcijām, ir vispārējā organizma stāvokli. Un mēs nevaram turēt bērnu sterilā vidē, kur viņi nekad neslimos, ka viss būs kārtībā. Tieši otrādi bērniem ir jāslimo. Kaut vai nedaudz, lai viņam veidotos imunitāte. Un ir pilnīgi normāli, ka bērns 6-8 reizes gadā pārslimo kaut kādas elpceļu slimības. Un par to nevajag satraukties. Galvenais skatīties, kā bērns jūtās. Nedēļu mēs apmeklējām bērnu dārzu un 3 nedēļas mēs slimojam. Un mums bija iesnas un pēc tam visu zausim. Un tad vai no antibiotikas, vai no kaut kad homeopātija. Un tad tas bija murgs. Un tad augustam mums bija tā situācija, ka mums izgrieza adenoides. Un šobrīd ir tā, ka viņā var būt reiz 2 mēnešus viņai parādas tur iesnas vai klēpus, bet tas bez temperatūras un diezgan ātri viss mēs varam ārstēt. Lai pasargātu sevi pret infekcijām, būtu forši ar bērnu vingrot, kā arī iet pastaigās, elpot svaigu gaisu, vēdināt telpas mājās. Profilaktiski, lai bērnam tie elpceļu infekcijas būtu retākas, lai viņš būtu arī veselīgāks, rekomendējams veikt elpošanas vingrinājumus. Mazākiem bērniem, kuriem grūtāk ieskaidrot, kā ir jāelpo, tad var, piemēram, pust burbuļus, gaisa balonus, spēlēt, piemēram, kādas spalvas vai papīra gabaliņu uz grīdas, un tad arī vajag pust. Jo tieši tad veicinās tā bronhu drenāža, un tas krēpas tiek ārā. Mēs lietojam vitamīnus, gan D-vitamīnu, gan C-vitamīnu es bērnam dodu, gan arī kompleksa vitamīnus, un arī taisam inhalācijas. No 2 gadiem mēs jau sākam taisīt inhalācijas, bet mums bērns vienkārši viņa baidies, jo ir bērni, kuriem tas baltais skāļa patīk. Aleksandrai kategoriski nepatīk, viņa sāk raudāt. Mums bija, man liekas, 3 veidi inhalātori. Un tad kopš šī gada pavasara mēs atradam to īsto, kuru viņa pati var atnest. Mamma lūdzu ieslēdz, viņa elpo, viņa skata smultnes un mums viss notiek diezgan ātri, diezgan labi un tas reāli palīdz. Viņu var lietot visa ģimene un viņu ļoti viegli dezinficēt, ļoti viegli mazgāt, viņš aizņem ļoti maz vietas. Inhalācijas ir viena no ārstēšanas veidiem, tāpēc pirms uzsākam ārstēšanu mēs konsultējamies ar ārstiem. Inhalācijas būtu nepieciešami bērniņam, kuriem ir apakšēja elpceļa infekcijas, tas būtu pneimonijas piemēra, vai arī pie vidēji smaga vai smaga laringīta. Šausmīgi baidies to pandēmijas laiku, kad viss sākās, un es domāju, nu viss mēs slimosim, bet, kā es pamanīju, bērns ļoti reti slimo, pirmo reizi pa gadu viņa man saslima tagad. Un viņai bišķu iesnas, bišķu klepus, bet mēs ārstējamies ar parastiem zālēm, bez antibiotikam, un, protams, arī taisam inhalācijas. Un arī priekš manim, piemēram, jo man ir tā, ka man pārsvarā 3 reizes gadi ir bronhits, un jāgrāk, es gāju pa nakti, man sākās tas klepus, es gāju pa nakti, ieslēdu sita istaba to lielu inhalātoru, visu ģimene uzreiz tā hop, pamostas, bet tagad es varu mierīgi elpot un arī tā kā gulta kopā ar vīru.